Re, viss ēters ir te! Rudenī un ziemā, kad ātri iestājas tumsa, uz ceļiem biežāk notiek sadursmes ar meža dzīvniekiem, ar upuriem un cietušajiem. Lai mazinātu šādu ceļu satiksmes negadījumu skaitu, uzņēmums Latvijas valsts ceļi izmēģina jaunu tehnoloģiju vietās, kur biežāk tiek notriekti dzīvnieki. Tur izvietotas ierīces, kas meža dzīvniekus atbaida no ceļa. Turpina Judīta Čunka. Šis ir viens no noslogotākajiem autoceļiem valstī. Ventspils šoseja. Šeit notiek samērā daudz satiksmes negadījumu ar meža dzīvniekiem. Trīs gados bijušas 8 sadursmes. Valsts policijas statistika rāda tendenci. Sadursmes skaits pēdējos gados pieaug. 2016. Gadā stirnas, brieži, aļņi un meža cūkas izraisīja 433 avārijas. Mediķu palīdzību vajadzēja 57 cilvēkiem. Pērn jau bija 620 negadījumi. 82 cietušie, tostarp 2 bojāgājušie. Šogad nepilnos 10 mēnešos jau notikušas 490 sadursmes ar dzīvniekiem, savainots 41 cilvēks, no tiem 2 mira. Patiesībā avārija ir daudz vairāk, jo par visām sadursmēm policijai nepaziņo. Apdrošināšanas kompānija Balta pērn kasko atliedzībās izmaksājusi 1,6 miljonus eiro. Šis ir ceļa posms no Ķemeru meža līdz Ozolpilī. Latvijas valsts ceļi te sākuši pilotu projektu, lai atturētu dzīvniekus no šosejas šķērsošanas. 7,6 km garumā uzstādīta signāla stabiņa ar ierīci, kas rada augstas frekvences skaņu, kura nav patīkama meža zvēru ausīm. Augšā ir saules panelīts maziņš, kas gaišā dienas laikā uzlādē iekšā ir akumulatoriņš. No šīs un abām pusēm ir sensori, kas tā kā ieslēdz viņu, kas nostrādā uz tuvojošās mašīnas gaismām. Tumšā laikā viņš ieslēdz šo aparāti, kur šeit ir skaļrums, kurš dod to skaņas signālu, un šeit šajā ir iekšā diode, kas dod to starus dzeltenā un zilā krāsā. Ierīces izvietotas pamīšus ik pēc 50 metriem abās ceļa pusēs. Latvijā līdz šim nekas tāds vēl nav nebijusi izdarīts. Nu, mēs internetu resursos meklējām, ko dara cilvēki pasaulē. Un šis ir viens no variantiem. Atsauksmes ir kā pozitīvas. Un cena arī nav. Kosmos. Pavisam ierīkoti 383 signāla stabiņi un 300 šādas Austrijā ražotas ierīces. Tas izmaksājas 33 tūkstošus eiro. Tā ir daļa no finansējuma 170 tūkstošu eiro, ko Ceļu satiksmes drošības padome piešķīra tehnisku līdzekļu uzstādīšanai, lai novērstu sadursmes ar dzīvniekiem. Domāju, ka mēs uz valsts galveniem ceļiem tiešām tādas statistiski izskaitļotās vietas, kur ir visbiežāk notiek šādi negadījumi ar meža dzīvniekiem, mēģināsim šādā veidā aprīkot. Tie varētu būt vēl 30 km ceļa ar signāla stabiņiem, kam piestiprināti dzīvnieku atbaidītāji. Savukārt otrs iecerētais izmēģinājuma projekts – žoks ar lāzeriem un sensoriem dzīvnieku pamanīšanai un brīdinošu ceļa zīmu ieslēgšanai uz Jelgavas šosejas Platonas pagastā neīstenosies, jo iepirkuma konkursā uzņēmēji piedāvāja pārāk augstu cenu. Judīta Čunka, Igras Kavaļevskas, Latvijas televīzija.